Andrejs Sozinovs no dienesta valsts policijā aizgāja pirms gada. Savas gandrīz 30 gadus garās karjeras nogalē viņš vadīja Zemgales reģiona kriminālu policiju. Pirms tam bija Rīgas reģiona policijas pārvaldes priekšnieka vietnieks un kriminālu policijas vadītājs. Sozinova karjera beidzās pēc tam, kad pērni māja beigās viņu mājās aizturēja valsts drošības dienests, izmeklējot aizdomas par noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizēšanu lielos apmēros un izvairīšanos no ziņu norādīšanas valsts amatpersonas deklarācijā. No šī drošības dienestā sāktā krimināla procesa vēlāk izauga vēl citi, un viens no tiem nu ir nonācis tiesā. Pirmā sēde ir paredzēta jūlija vidū, un šobrīd norādīts, ka procesu skatīsies slēgtām durvīm. Tomēr apsūdzības būtība de facto komentē organizētās noziedzības un citu nozaru specializētās prokuratūras virsprokurore Gita Biezuma. 20. aprīlī organizētās noziedzības un citu nozaru specializētā prokuratūra iztiesāšanai prot Rīgas pilsētas Vidzemes priekšpilsētas tiesai nodeva kriminālu procesu šīs personas apsūdzībā pēc krimināla likuma trīs pantiem, tātad proti krimināla likuma 195. panta trešās daļas, 318. panta pirmās daļas un 85. panta otrās daļas. Divi pirmie virsprokurores nosauktie krimināla likuma panti ir noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizēšana lielā apmērā un dienesta stāvokļa ļaunprātīga izmantošana. 85. panta nosaukums ir spiegošana, taču Sozinovam tiek inkriminēta valsts noslēpuma nelikumīga vākšana, par kuru arī ir paredzēta atbildība šajā pantā. Pagājušā gada maijā, uzsākot kriminālu procesu, tika realizēta arī virkne izmeklēšanas darbības, tai skaitā kratīšana personas dzīvesvietā, kur laikā tātad, tika atrasts, izņemts ar valsts noslēpuma objektu saistīti dokumenti, materiāli, par ko personai ir celta apsūdzība. Un tātad šeit man ir jāsaka vai jāpiemina tas apstākls, ka cita starpā tātad, šī informācija saturēja tātad klasificētu vai ar valsts noslēpumu saistītu informāciju, kas attiecās uz 100 operatīvās darbības subjektiem, kas ir tātad šis būtiskais kaitējums. Pār brīdi, kad amatpersona, bijusī amatpersona šīs ziņas ieguva savā rīcībā, apsūdzībā tātad šīs darbības ir inkriminētas vismaz kā 5 mēnešus. Tātad tas tiks arī skaidrots iztiesāšanas gaitā. Savukārt apsūdzībā par naudas atmazgāšanu runa ir par periodu līdz 2018. gadam, stāsta virsprokurore Biezuma. Šajā gadījumā mēs runājam par noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizēšanu 67 tūkstošu apmērā, iegādājoties un slēpjot nekustamo īpašumu ārvalstīs, izmantojot sev pietuvinātas personas. Šobrīd nekustamais īpašums ir identificēts, arestēts un par to tiks lemts iztiesāšanas gaitā. De facto noskaidroja, ka runa ir par Spānijas kurortpilsētu Alicanti Vidusjūras krastā. Sozinova advokāts Rinalds Bušs apstiprina, ka apsūdzībā tiek runāts par māju Spānijā, taču noliec, ka viņa klients būtu iesaistīts naudas atmazgāšanā. Tā nav viņa nauda, tā nav viņa māja, un vienkārši šobrīd savilgt, nezinu arī kādu iemeslu dēļ, šo situāciju ar viņa darbību amatpersonas statusā vēl, kurā acīm redzot visi domā, ka viņš ir gūšos ienākumus, ir, manuprāt, ļoti nepareizi. Un nu, diezgan nepatīk viņam pašam, ka par viņu tā domā. Tā māja nav saistīta juridiski nekādā veidā ar viņu. Juridiski es saprotu. Nē, bet arī tiešām šī faktiskā, nav ne faktiskā valdījuma un nav arī nekāda īpašuma tiesība uz šo māju. Nav arī tur nekad bijis? Nē. Tomēr tad radiem paziņojumi ir saikni ar šo māju? Nu? Es tur, nu, mēs jau ejam tik ļoti dziļi, ka es negribētu. Nav ļoti dziļi, vienkārši jūs sakāt, ka nav nekādas īpašumtiesības, bet nu saka saikni. Jā, saistība viņam ar to, ar īpašumu kaut kāda ir, bet jebkādā gadījumā tā nav nekādā veidā uzskatāma par noziedzīgu līdzekļu legalizāciju. Tās ir sadzīviskas lietas, kas galīgi neattiecās uz naudas līdzekļu legalizāciju. Savu vainu Sozinovs pilnībā noraida arī apsūdzības sadaļā par dienesta stāvokļa ļaunprātīgu izmantošanu un valsts noslēpuma nelikumīgu vākšanu, saka viņa advokāts. Es domāju, ka šeit vairāk ir jārunā par faktiskiem, ne par faktiskiem apstākļiem, kā par juridiskiem apstākļiem, bet jāpiemina vēl viena lieta, ka nu, nav nekāda valsts nozieguma, es atvainojos valsts noslēpuma vākšana notikusi, jo faktiski visas darbības ar dokumentiem,
un vēl jau vairāk arī mēs zinām šī aizturēšanas reize faktiski notika tad, kad Sozino kungs vēl pildīja valsts samatpersonas samatpienākumus. Advokāts Bušs arī norāda, ka valsts noslēpuma vākšana sākotnējā apsūdzības versijā nebija, bet parādījusies lieti nododot tiesai. Viņa ieskatā tas tādēļ, ka kāds esot ieinteresēts, lai sabiedrībā runātu par Sozinova lietu. Nevienu konkrētu ieinteresēto advokāts gan nenosauc. Tas ir viens no mehānismiem, kā pastāvīgi uzturēt ap viņu nu, tādu sasprindzinājumu apkārtējos cilvēkos, jo būsim godīgi, es domāju, ka arī savu sadzību ikdienu darbu ir diezgan pagrūti nokārtot, ja ir apkārt šādas lietas un šāda veida raksti un stāsti par viņu kā spiegu. Ja? Kurš Latvijā grib strādāt ar spiegu? Valsts drošības dienesta izmeklēšanā joprojām ir arī sākotnēji uzsāktais krimināla process, bet vēl viena lieta ir izdalīta un pavasarī nodot izmeklēšanai valsts ieņēmumu dienesta nodokļu un muitas policijai, de facto noskaidroja prokuratūrā. Vidlietā tiek izmeklēti 2020. Gada un pagājušā gada pirmo trīs mēnešu notikumi. Mēs saņēmām vienu izdalītu kriminālu procesu pret bijušo valsts policijas darbinieku, tātad ierosināt pēc krimināla likuma 207. Panta, tātad par uzņēmēju darbību bez reģistrēšanās. Un šinī gadījumā runa iet par automašīnu tirdzniecību, kuras tika iegādātas Vācijā un šeit tālāk jau tirgotas. Varu pateikt viennozīmīgi, ka iet runa par vairākām automašīnām. Tas nav viens vai divi vai trīs gadījumi, ja? Bet jā, konkrēti automašīnas tika pirktas caur cilvēkiem Vācijā. Un šeit jau tālāk tika realizētas un viss šīs pazīmes liecina par to, šī gadījumā bija jāreģistrē saimnieciskā darbība un jāmaksā arī nodokļi. Nodokļu un muitas policijas priekšnieks Kaspars Podiņš norāda, ja vidi izdosies pierādīt nereģistrēt uzņēmējdarbību, būs jāvērtē arī nepatiesu ziņu norādīšanām ar personas deklarācijā, lai tā kā no pārdotajām automašīnām maksājusi ap 10 000 eiro. De facto pārliecinājās, ka Sozinova deklarācijā par 2020. Gadu nekādi ienākumi no transporta līdzekļu pārdošanas neparādās.